lielisks ķēriens. Lielākā Topshop ziemas izpārdošana ir klāt. Atlaides līdz pat 70%. Izmanto izdevību un pasūti Delemano ķiploks malcinātāji 4-1 tagad ar 25% atlaidi tikai par 14,90. Ķiploks smalcinātājs 4-1 no Delemano burtiski acumirklī sasmalcinās ķiplokus perfektos mazos kubiņos ar vienu rokas kustību. Lieliski! Ielieciet ķiploku smalcinātāju tvertnē, noslēdziet to ar bīdni un pagrieziet. Vien dažu sekunžu laikā jūs iegūstat perfekti vienādus kubiņus, pilnīgi bez piepūles, tik vienkārši! Griežot bīdņa augšdaļu, tas spiež ķiplokus pret nerūsējušā tērauda asmeņu režģi, kas sastāv no 16 ražiem. Tam seko otrs asmens, kas savukārt izveido 81 perfektu kubiņu bez jebkādiem produkta atgriezumiem. Vien pāris griezienu un maltīti iegūst pikantu aromātisku piedevu. Turklāt tagad vien ierobežot laika periodu šīs 19,90 € vērtais ķiploks smalcinātājs ir pieejams ar 25% atlaidi. Tagad vien 14,90. Nenokavē piedāvājums spēkā tikai līdz 5. februārim. Pievienojiet ķiplokus gatavošanas laikā vai papildiniet jau uzsarvētu maltīti. Vai smalciniet smalcinātājiem piestiprināmā noslēdzamā trauciņā un uzglabājiet vēlākai lietošanai. Komplektā atradīsiet arī silikona mizotāju, kuru rulējot pret galdu var nomizot ķiploku acumirklī. Turklāt to var izmantot, lai satvertu ķiploku tam pat nepieskaroties. Turklāt smalcinātāji var mazgāt trauku mašīnā. Ātri un vienkārši, bez nekārtības, bez piepūles. Delemano ķiploks smalcinātājs 4-1 tagad pieejams nevis par 19,90, bet tikai par 14,90. Turklāt komplektā ar smalcinātāju saņemsiet arī ķiploku mizotāju. Ideāls komplekts pikantai maltītes piedevai. Un lūk vēl! Tāpat saņemsiet arī šķēlētāju nelielu produktu, piemēram, ķiploku, olīvu vai redīsu griešanai šķēlēs. Apgrieziet to otrādi un izmantojiet kā smalku rīvi papildus piedevu smalcināšanai. Zvaniet pa ekranā redzamo telefonu numuru un pasūtiet Delemano ķiploku smalcinātāju 4-1 brava jau tūlīt un ietaupiet 25%, jo tagad tas pieejams tikai par 14,90. Nenokavējiet, zvaniet un pasūtiet jau tūlīt.